tur ir viss, kas tur ir, kaut kāda vecas krūmas ar upenēm, un tad tur ir pilnīgi pārējais viss ir aizaudzis, un kaut bumbieri. Man ir jautājums, kā visu laiku tur esi? Nu tagad uztaisim ļoti nopietni. Jā, tas process, kā es darbojos, ir tāds, ka šobrīd, kad es dodos uz Lucavu salu, un ceļas, tur ir šķērs līnijas, un tad ir dārziņas caur apkārt. Un es ieraugu kādu cilvēku, kas man interesē, un es viņu uzrunāju. Tas nozīmē, nu, ka šajā īsajā mirklī man ir jāiegūst zināma uzticība. Un man šis piegājiens, kad es dodos ar tādu zinām nezināmo momentu, man patīk fotogrāfijā nedaudz uzturēt to, kad man ir jāizkāp nedaudz ārpus komforta zonas. Un, piemēram, es satieku Lauri un Fainu, es bildēju viņus viņa dārzā, viņiem tur ir arī pirts, un tad mēs runājam. Viņš saka, ka viņam ir labs kaimiņš Erlēns, tad mēs sēžamies viņa mašīnā, braucam pie Erlēna, divas šķērslīnijas tālāk. Tad savukārt Erlēns nav mājās, mēs zvanām, kur ir Erlēns. Erlēns izrādās ir pie Ulde. Savukārt Uldes Lucavsalā uzturās jau 40 gadus, un Uldes pazīst visus, kas ir šķērslīnijā. Viens man atteica, es viņu pat nesatiku, bet viņš jau atteica caur citiem cilvēkiem, teica, ka noteikti nē. Līdz ar to man viņš liekas vēl interesantāks, es došos vēlreiz pie viņa. Un, bija kāds bezpajumtnieku pāris, kas teica, ka vajadzētu man to kameru salaust un tā, bet beigās mēs draudzīgi parunājām, bet fotografēties pagaidām viņu joprojām nepiekrīt. Es domāju, ka tas ir laika jautājums. Un tas ir par to, kā mēs atgūstam vidi, un katrs to dara, nu, pilnīgi savādāk, un tad tā vide ir tas izējuma materiāls, un tad, nu, tie cilvēki, tā kultūra, kas ietekmē. Un ir tāda Berklijas ainava skola, kur viņi ir izdalījuši, nu, ka ir tāds termins kā kultūra ainava. Man liekas, tas skats, nu, protams, tur ir tas risks, nu, neestetizēt pārāk to vidi, bet kopumā tā kā man vispār saista no tādas mazas nepareizības un neperfekcijas, tad man liekas, ka tas risks varbūt ar to mazinās. Es neteiktu, ka tā ir, nu, romantizēšana. Es teiktu, ka tā vairāk ir lūkošanās un lietu saskatīšana. Un nevienmēr tur tas linoleja celiņš ir ļoti estētisks, kas ir uztaisīts, bet viņš ir praktisks. Tāpēc, ka tur neaug nezāles, un tu var iet celiņu, kurš ir no linoleja uztaisīts. Nu, tas arī ir interesanti. Noteikti klātesoši būs vide, ainava, jo, nu, stāsts ir par šo vietu. Vietām viņa ir apgūta, vietām viņa ir tāda pilnīgi mežonīga un tāda. Nu, kā arī cilvēki paši interesanti par to izsakās, nu, kad, nu, kad tas ir tāda pilsēta pilsētā, tie ir lauki pilsētā. Nu, Cilvārs Vācijas teica, ka tas ir sapnis pilsētā. Lucavsala mēdz aplūst regulāri. Tas nozīmē, nu, ka kaut kāda daļa, ja tur ir dārzs mājiņa vai kaut kas tāds, tad viņa aplūdīs un arī dārziņš aplūdīs. Un tad ir interesanti vērot, nu, kā cilvēki pielāgojas tam. Piemēram, ja viņiem dārzs mājiņa, tad viņi ir uz metru augstiem kaut kādiem pamatiem. Jā, Lucavsala interesanti. Vecākie dārziņi, kādi ir Rīgā, bet pārējie daudz viņi ir aizgājuši. Nu, kas bija pie skanstas virsotnēm, tie visi ir nost. Tie, kas bija pie Latvijas universitātes, arī ir nost. Tur ir tāds cilvēciskais moments, jā, jau tajā brīdī, nu, kad mēs uztaisam viņu parku par vēl vienu būvu, tad tā, nu, tur jau tā liet, ka tas neatgriezinisks, un iespējams arī šeit, nu, tajā brīdī, kad viņš tiktu apbūvēta Lucavsalu, nu, atpakaļ ceļa īsti tur vairs nebūtu uz šo, un tā bišķi izpētīt un novērtēt, varbūt, kas tajā ir saglabājams vai kas tajā ir unikāls, man liekas, tas būtu